Ko viņi tev teica, tie rangeri? Viņš ir to gabalu brauc kaut kādas 5 vai 6 dienas. O. Viņš jau ir pats, ko sevi saka. Kas arī bija tas izvirdums? Jau nekā. Es redzēju vienu dzīvi ar dzeltenu vēderu, diezgan palielu. Nu, pasēc Anete. Tā leģenda ir, ka te bija cilvēki, nu, dzīvoja cilts, kas
tā lielāk domā, viņus pārāk tur daudz laika pievērst, nu, veltīs sevis un savu mājokļu izdeļošanai. Indiāņi mums sauc par hudus, ne, nu, kaut kā viņi neņem indiāņiem, bet citas nosākums, bet, nu, viņi. Jā, man to liet izsprāks acis. Snaipers. Notēmējies Kennedy. Jokādī vairu īķi Freiberg no šo netišām. Saņem akmeni un iemetu vēl no dārziņā. Sēnes tās smilts nokmaņojušās. Tas ir sēnes reāls. Tu viss ir smilts plēns. Nu arī tas baldu no gaišākais. Cik jūģu? Jā, tad jau. O, pēc redz ir saldus. Jā. Otrā saldus. Šeit Preslijs miris ir. Tur ir tas joks ar kojotu, ka kojots arī pārēdās, un tad viņš atdod šaura vietu un vēl tā caurlo izventos. Šim punkt. Atjauno tāds pļāk, nu vienu reizi nodedzina, un pēc tam sāk pļaut kopu pareizi.
paskatīties. A tie bazalti bluķi, viņi tālu? Ja jau tādi. Un tā jau tādi varētu būt baigi interesanti. God!